Re, viss ēters ir te! Labrīt! Šorīt rīts vēl ir lielākoties ar skaidrām debesīm un mākoņi ir maz un gaisa temperatūra ir ap plus 3, plus 1 grādu Kurzemē. Rīgas apkārtnē, kā arī zemgalē gaisa temperatūra svārstās ap plus 2, mīnus 3 grādiem, bet augstāks ir vietām valsts austrumos, kur termometra stabiņš vēl joprojām ir pie mīnus 5 grādu atzīmes un pūš lēns rietumu puses vējš. Bet šodien dienā mākoņu daudzums palielināsies un valsts austrumu, kā arī valsts centrālajā daļā sagaidīsim sīkus nokrišņus galveno kārt lietus un slapjas sniega formā. Un kā jau minēju, tad šodien dienas laikā valsts centrālajā un austrumdaļā mākoņu daudzums palielināsies. Tur jārēķinās ar nelieliem nokrišņiem, tomēr diena vēl būs samērā silta. Gaisa temperatūra būs plus 8, plus 12 grādu robežās. Vēsāks būs līča rietumu piekrastē, kā arī jūras piekrastē, kur gaisa temperatūra svārstīsies ap plus 5, plus 8 grādiem. Un ziemeļrietumu vējš jau nedaudz pastiprināsies. Arī Rīgā no rīta laiks būs lielākoties saulēns, bet pēcpusdienā mākoņu daudzums palielināsies un vējam pastiprinoties no ziemeļrietumiem pēcpusdienā temperatūra arī diezgan strauji pazemināsies. Dienas pirmajā pusē gaisa iesils līdz plus 10 grādiem, bet jau uz dienas otro pusi gaisa temperatūra nepārsniegs plus 6, plus 4 grādus un vējš jau būs nedaudz arī brāzmains. Tālākajās dienās gaidāms mainīgs mākoņu daudzums un joprojām neliela nokrišņa ir gaidām valsts austrumos. Gaisa temperatūra naktī uz ceturtdienu būs no plus 3 līdz mīnus 3 grādiem. Un tā kā piesals, tad jāņem vērā autovadītājiem, kā atsevišķos posmos ceļi var būt slideni un īpaši austrumos, kur tad arī ir gaidāmi nokrišņi. Bet dienā gaisa iesils līdz plus 5, plus 13 grādiem un piektdien gaisa temperatūra naktī stundās no plus 2 līdz mīnus 2 grādiem. Bet diena atkal pavasarīgi silta. Plus 6, plus 14 grādi, izņemot piekrasti, kur būs par pāris grādi.